esmu atbraukuši pie vectētiņa paņemt papildus kostīmus, lai varētu peldēt tenī. Nu, lai veiktu glābšanas operāciju, specoperāciju. Specoperāciju. Район держишь все нормально, там пацаны там подсосались, помогли, там одолжили деньги. Шаус. Стоп! Рекурира мы сатрадам. Рекурира цвет. Я, блядь! Šis ir spec izlaidums, ir ārkārtas situācija. Tātad iepriekšējā sērijā mēs teicām, ka brauksim lūkoties, kas noticis ir ar mūsu villu. Mums tikko no spec dienesta paziņoja mūsu izlūki no vīlas puses, ka mūsu gabalā ir piz. Un mēs braucam skatīties, kas tur notika. Bet es nesam, kur būtu viņa bengo, mēs esam tagad Rīgā. Mēs braucam, mūsu tur kaķi palika. Oi, bļāvens, mums parādīja video no turienes eitu nost, kas tur notiek. Nebija, jā, mēs braucam glābt kaķis, tas ir primāri galvenais. Jā, viss, kas tur aizgāja postā, tas jau ir sekundāri. Jā, dzīvība ir svarīgāka. Tieši tā tie ir mūsu ģimenes locekļi. Kas tu tā runājat, ka tas, ka tu pārēs? Es tur podā bišķi un es interesē tas plats pēlu. Karaši nav smieklīgi, bet arī, zini, tā ir tāda aizsargu reakcija, ka tu zini, kad ir vienkārši žopu. Un tad tev man pieņemsim, nu, mēģina kaut kā no pozitīvās puses. Principā es braucu tikai daļa kaķiem pārējais, saprotu, ka tur ir ļoti sliktā stāvoklī. Oskaram ir rīt zāģis viss kārtībā, ja kas mums pa ceļam vēl kādam palīdzēs. Ja mums pa ceļam būs blaiķi mētāsies, mēs bišu, bišu. Jā. No, ģimene, kā ir peldēt uz villu? Jā! Mēs esam basēnā tagad! Nu labi, bērni jau nesaprot to maštābu. Mērķis ir ledājums. Bērni nesaprot to maštābu, kas notiek. Pasties, reku, miskas spēl, tolet spēl cilvēkiem. Es arī varu pateikt. Šeit ir ķipa ceļš, jā? Ej, tu nost. Tas ir vārdiem neaprakstām. Bet ir palika ļoti ledāņas ūdens un palika vēl ēdienostā. Jā, jā, Amēlija vislabāk ir iekārtojusies, viņai forši. Nu, kas ir, sieviņ? Jā, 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 pasties, viss dārzs, viss ir zem ūdens. No, mūsu slavenais vīles ceļš, paskaties, no. Ej, tu nost. Pasties, slaveno piebraucamo mūsēju. Vajadzēs zālīt reku nopļaut, bišķiņ palikus. Te var redzēt, kur tā zālīt garāka, vai ne? Ej, tu nost. Nu, tur tagad ir vairāk metri dziļums, es tev saku. Bļā, viens interesanti, kas mūsu gabalā darās. Ē, bet paskaties, mūsu piebraucamais ceļš rēgojās tā kā sala. Jāiet jāglāb, mūsu kaķiņš Bengiņa būs. Es arī varu pateikt. Nu, saki, Amēlija. A, jūs zinat, bet mums laikam kaķis zem ūdens. Nu, ne, tā kaķīšiem vajadzētu būt izdzīvot. Buca, Bengo! Kaķīši! Oi, paskaties, kā prožektors izrāvies ar visu rozeti. Tā. Ej, tu nos, cik te dziļš. Elektrība nafig. Ej, tu nos. Tur neiet, jā, rekuras tev nolikšu uz zemes. Kaplē, jā, Mēlī. Uzmanība, uzmanība, sludinājums. Pārdod zemes gabals, saus, neaplūstošs. Viss komunikācijas ūdens ir, viss notiekas. Paliec te. Nu ko, cerams, ka kaķīši mūsējai ir. Kur, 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 kur? Kur tu redzi? Redz. Bengo ir, ja? Bengo ir. Un buciņa? Bļā, viens buciņš tāds mednieks, cerams, ka viņš arī ir. Ir. Abi? Jā, parādi. Parādi, parādi, parādi. Kaķiņas? Mani kaķīši, viss labi. O, fū, kaķiem viss ir kārtība. Oi. Ej, tu no stvārdiem neaprakstām. Iedomājies, sēkliņas iesēja, lai būtu zāle. Ej, tu nost, bļā viens. Nu, īstenībā, mēs tā jau baigi riskējam, tagad šitādā laikā uz šajien braukt.
vienkārši vāks. Mēs esam reāli zem ūdens. Zini, ko vajag izdarīt obligāti? Vajag gurķus aplēt dienu. Kā tu no iesēji zāli? Jā, zāli iesēji, bet gurķīšus jāaplēja, jā. Paldies Dievam, ka būs kaķim daudz. Nu, kaķīši zin, kur ir mājiņas. Labi, ka viņi sēdēja mājiņā. Ej, tu nost. Es pilnīgi nespēju noticēt. Mēs esam reāli upē, ezerā, mūsu villā. Ārprāts. Te apakšā tagad ir bļovens, cik te ir dziļš. Malka stāv. Ej, tu nost. Nu, šūpols normāli stāv. Rek, krēsli var pačilot, atpūsties. Oi, bļāviens, šitien te ir elektromobīlis. GG. Nu, nezinu. Es pat nezinu, ko pateikt. Nu, vienu var točni pateikt, ja mums tur stāvēt māja, vai angļu māja, vai vienalga kas, šitādā kritiskā laikā viņi nepaiet zem ūdens. Jo, reku, treilerīts ir augšā, mūsu celiņš ir augšā, bet šeit viss ir čau rasma. Nu, ko tu labi man pateiks? Bet zini kā, sērija... Tas ir šito. Tas ir cik vajadzētu zemi atvest, lai tā nenotikt. Nu, nav reāli. Te, paskaties, reku, ritas dītis. Viņš nespēja aptvert nokrišu daudz. Bet man ir aizdomas, ka daudz, kur Latvijā pārplūt, ne jau katru gadu šitādi joki ir. Pareizi? No, ko teiks? Nezbu celtu. Tā, nu ko, cik mums ārā grādi ir? 20 grādi ārā. Nav nomas tik augsts, vajadzēt laikam iekurināt grilliņu, bišķi šaslakiņu uzceptie, ne? Labi, pilnījās mēs aiziesim ar Dianu, pamēģināsim salabot tentu. Un pēc tenta salabošanas pastīsimies, kas tu vēl te apkārt notiek. Aiziesim, pastīsimies, kas tur pa kokiem mētājās. Priecājies, ka kaķi dzīvi, tas mums ir pats galvenais. Kas? Kas tur ir? Es man arī bail. Palaid, man kaut kas tur burbuļo, re. Kas tur pa burbuļiem? Kas tur peld? Gribu pateikšu vienu pozitīvu lietu šajā sakarā. Uz šūpolēm un te puķis nav nogāžusies un viss ir kārtībā. Nu, pasties. Šitā vispār izdzīvotā, viņa Marsā reiz 20 nomets uz zemi. Nē, bērniem šitā, protams, viss ir baigā izklēdni. Mums vajadzēja laivu, nu? Viņš man, Oskars man teica, braucam uz Rīgu, būs lietas, ko mēs tur tusēsim vasarnīcā, kad lietas. Blin, tā kā mēs runājam pa lietas, nedomāju, ka būs tā. Es novērtu, šito es arī negaidīju. Un es jau viņiem šeit teicu, ka man čuik saka, jābrauc kaķiem pakaļ. Nē, ko tu ņemies, bla, bla, bla. To kreslu un balto. Latvijas valsts meži, tā arī to prietinām no gāzi. Es brīnos, ka viņi stāv. Klausies, es tev teikšu godīgi, viņa pastēs, viņa ir ļoti izturīga. Viņa ir tā kā mūsu attiecības strīdu laikā. Nē? Oskars ļoti priecīgs. Tu taču vienmēr es gribējis lielu basēnu. Kur problēma? Drēbes nost un peldi. Mēs tikko runājām ar kaimiņienu un kaimiņiena teica, ka nekad aviņai tā paudze paudzēs, kas saprot pieder tas gabals. Viņa teica, ka nekad mūžā nav bijis šādi. Nekad. Tagad no vienas puses tas ir mierinājums. Tādas lietas nenotiek, bet tāpēc jau es tev saku, ka daudziem Latvijā noteikti šāda situācija. Un tas taču nav vienmēr, pareizi. Jā, kāpēc tev Ramēlijas jaka, Marka? Tu esi priecīgs? Vēl mēs redzējām visādos video, kad daudziem batuti lidoja kaut kur. Mums batutiņš stāv kā dzīves. Nevienu augu lietu nevajag. Ģitāra speld. Jāņogas.
bīstamā priede un vējš pūš. Man bail, ka tā pūš vējš. Re, kur man stilts uz mežu. Un es stāvu gandrīz līdz, nu, ne līdz celim, bet, nu, diezgan kā 30 cm dziļš. Cik tālu, diez, tas ūdens tur iet. Diāna man saka, ka man jāaiziet pakaļ kaķu kastēm. Varēja normāli pateikt, ka vajag aizpeldēt pakaļ kastēm. Lai mēs viņus varētu savākt uz Rīgu, jo... Mēs īstenībā neesam gatavi atstāt kaķus šitādos apstākļos. Wow, te jau gandrīz pilns zābaks. Ej tu. O, vienam kaķim paveicās. Viņam būs sausa kaste. Ai, katrā ziņā, es pat nezinu, ko pateikt. Ja godīgi, baigi stulbā sajūta, kad ir ieguldīts darbs un laiks. Un... Labi, ka mums te nebija kaut kādi projekti, dēļ kuriem mēs varētu vēl smagāk ciest, jā? Finansiāli. Bet jebkurā gadījumā ir bišķiņ tā škrobīga, ka ir tā kā, nu, šausmas, cik te dziļš pasties. Eiš tu nost. Gribu pabrīdināt skatītājs, ka jūs atpaliekat dažas sērijas no reālā laika, ja, kas tagad notiek, protams. Un tādī sērijā, kurā mēs minēsim, ka mēs brauksim skatīties, kas notiek ar zemes gabalu pēc vētras, tad, nu, lūk, pēc šī video spriediet, tad turpināsies seriālā, kas tad notika pēc vētras, jā. Ja? Šī sērija iznāca ātrāk, tīri apstīties, kas ar mums notiek, tāds jaunākās, īstākās ziņas ir ļoti, ļoti trāki. Es tagad pamēģināšu aiziet līdz mūsu gabala stūrim, ja man ļaus zābaki, jo es negribu, lai viņi iepildās ar ūdeni. Un nofilmēt meža daļu. Ej tu nost. Tas ir kaut kas vienkārši. Nu, ir emocijas. Ej, tik dīvaini te iet. Neticās, ka tu stāvi tā kā... Cīnīsimies ar sekām. Aiz nākamajā sērijā, pareiz. Labi, katrā ziņā šito mēs uztaisījām speciālu izlaidumu sēriju, kas notika ar mūsu gabalu. Vēlu visiem veiksmi, kas un izturību un atkopšanos, kam ir līdzīgas situācija. Lai visiem viss izdodās un labi nokārtojās bez lieliem zaudējumiem. Mēs pasaucām neatkarīgo ekspertu, kurš visas jomas pārzina. Speciāli nopirkām biļetes viņam no Anglijas. Viņš atlidoja, lai mūs pakonsultētu un pastītos no lidmašīnas augšas, kā Latvijas tās, lūdzu. Jā, nu tā lietas nedarās, tāpēc es nopirku biļeti, jā, no Lūtons, stāds lidosts. Lido uz Rīgu, lai ir virs Rīgas pastītos no augšas, kā tas viss izskatās. Un es jums teikšu ļoti bēdīgi, tur ir viss labš. Nu, katrā ziņā mēs neesam vienīgie, kas ir noplūduši Latvijā, jā. Un mēs braucam uz turienu meklēt, kur ir aizsērējums ūdens un kāpēc viņš neiet prom. Jā, mēs tagad... Kurķi jāizrauj ārā, jā? Jo mums ūdens. Spēc operācija ir, mēs paņēmām līdzi dronu, mēs no augšas paskatīsimies, kurā vietā koncentrējās visvairāk ūdens, kāpēc viņš neaizgāja, kuram uzņemties vainu par katastrofu. Par katastrofu, kas notika ar villu, jā? Par visu 3 mēnešu darbu manējo, jā? Mēs uzsāksim kriminālu lietu, Nē, mēs vispār Edgars tikai tāpēc arī nodarbojas ar sportu, lai viņš pēc tam mums to dambi iztīrītu. Nu jā, es noterēju 40 gadus visu savas dzīves, trenējot tikai šitam momentam. Šis ir tas moments, ka tu beidzot pielietos savu sportiskās spējas. Jā. Labi, bet tagad par skumjo. Jāuzliek tādu bēdīgu mūziku. Pateikšu godīgi, mēs te mazliet ierēcam vēl kaut ko. Bet man sirdī, ja godīgi, ir tāda mazliet depresija. Viņš man vakar... ir bišķiņ sāpīgi, ka tā notika, jo viņš es tomēr centos visu tur darīt, lai būtu forši, un man ir īstenībā ļoti abīdina. Nu, viņš vakar ļoti vakarā sāk gruzīties, viņš tur ņēmās, es jums saku... Es jau raudāt gribēju, nu. Es viņam, vispār es viņam arī pateicu, pasties no pozitīvās lietas. Mans pirmais mērķis bija glābt Pagad. Mūsu kaķus. Tu gribēji, lai zālīti paliek slāpi un sāk augt. Tieši tā, viņš... Bet viņš saprot, Edgar, viss šis notika tikai tāpēc, ka viņš to sūda vārtu sāka likt. Nu jā, jā, jā.
tāpēc ka kā viņš liek žogu, tā ir lietus. Ja viņš liek vārdus, tad viņš būs vētra, cunami. Kreči, nekādā gadījumā Oskar nedibina firmu, kas taisa žogu un vārdus. Mēs vēl liekas visu pasaulē aizies pa pipeli. Labi, sekojam līdz, tātad braucam spēc operācijā. Esmu atbraukuši pie vectētiņa paņemt papildus kostīmus, lai varētu peldēt tanī. Nu, lai veiktu glābšanas operāciju, speciāloperāciju. Speciāloperāciju. Mēs lūk šitādi zābaks. Jā. Un vēl pakonsultējoties ar vēl visādiem speciālistiem, mēs esam nolēmuši arī nomainīt mašīnu. Mēs nebrauksim ar Chrysleru sturien. Mēs brauksim ar bandītu mašīnu. Bandītu mašīnu vēl vaļā parādīsim, kāds tur bagažnieks, jo lai veiktu to speciāloperāciju, bagažniekam ir jābūt lielam. Jā, nu tas vaļā. Arekt. Nu, lūk, te būs šie zābaki, te Diāna zābaki. Un jāiet skrē. Es speciāli uztaisīju vēl ekstra caurumiņu, jo es esmu bišķi tāds, zinu kā. Resnes bišķiņi. Bišķi resnes, 70 kg. Jā. Jā, un viss. Pret maniem 100, jā. Kur tālāk jādara? Jāiet paņemt zāģis no mašīnas. Kur? Priekšējās durvis jāatver, priekšējās durvis. Reku jāņem līdzi ir zāģis. Tālāk, katra, fiks. Baterija reku. Šito. Jā. No? Drona soma. Jā. Uzmanīgi. Nu, es tik uzmanīgi, nu. Un man jāka Diāns jāka. Viss. Un zābaki man. Tavi zābaki. Davai. Man rokas aizņemtas, es nevaru neko palīdzēt. A tev divi zābaki vai viena? Viena. Jā, ir. Skriedam, spēc operācija! Nu, davai, davai! Es nezinu, cik Oskars tālu tika vlogā, bet katrā ziņā mēs ar šādu mašīnu tagad Chrysler LHS dotamies uz mūsu villu viņu glābt. Un viņi runā ļoti nopietni personu ar telefonu. Mēs grauči braucam noskaidrot ar dronu, kurā vietā ir aizsprūdis, kāpēc ūdens neiet prom, jo viņam bija jāiet prom, bet viņš ir aizsprūdis. Jā, skaties spoguli un runā, nevis mēģina griezt galvu, labi? Nu, mēs mēģināsim saprast ar dronu, kāpēc ir nosprostojies ūdens, jo ūdens līmenis visu laiku ceļās. Un ja mēs atradīsim iemeslu, salauksim vienkārši traktoru un lai viņš tīr to dambi ārā, nu, aizcietēm, nezinu. Ja ne, tāpēc mums ir Edgars, viņš jau palīdzēs, varbūt mēs tīrīsim, nezinu vēl kā, kas iegrozīsies un ko darīsim. Bet ūdens līmenis ceļās un viņš neiet prom, tas nezinu, ka ir problēma, kas reāli jāsakas. Čo u tebie vāpši pa žizni praizhodīt tvājēji? Rajon dzēžas vēl normāli, tam pacāni tam pacāsālis, pamāgīli, tam atdolžīli dēļi, da? Все рассосались и отсосали. Ой, да-да-да-да-да. Ну хорошо тогда, нормально. Если тебе нужна помощь, ты там сразу телеграфируем и подкатим с братом. И нормально там все порешаем дела. Только не обессуй. Только не обессуй, ты знаешь. Пацан просто не извиняется никогда. Зинго из грубой потай. Паскидет из манабдиарн. Es 100% esmu pārliecināts, ka Edgaram ir kauns ar maniem blokus iet, kad es esmu tām ķerbī. Edgar, tev ir kauns no Oskara? Esmu pieredzis, es jau esmu pieredzis, ka Oskars par žizni ir tāds bombs saģēbies, viss daigā tāds. Jā, taisnība, baigi bišķiņu uzēst pirms spēc operācijas, jo mēs tur noteikti pazudīsim uz vairākām stundām. Un ja cilvēks nav paēdis, viņam nav arī enerģijas. Mūsu draudzīgais kolektīvs. Nu, iestiprinājies, malcam uz spēc operāciju. Davai, paiekaļi. Nu, bet vispār mums baigi labā mašīna, un Oskars man izstāstīja, ka mēs ar viņu ūdenī varam braukt līdz kapota vidu. Vecētiņš mums atļāva braukt līdz pašam gabalam pa visu to upi, tā kā mēs vēl pa bezceļiem laidīsim. O, Chryslers, pasties kā tev. Vai tas tavs Chryslers? Concorde tā ir. Tā ir Concorde. Bet izskatās tāpat? Nu, jā. Līdzīgi. Tiem, kam nav, tie neredz atšķirīgi. Viņam arī! Prikiņ! Un viņam arī Oskar iegāja. Viņam vakar nebija. Mums ir džips, mēs smaucam. Ja mēs noslīdzās... Šitā te pacels viss.
Ei! Klausies, pagada vai? Nezini, ko man ir ierosinājums? No. Uzvelkt zābakus un tomēr pārbaudīt, vai tur vēl ir vispār ceļš. Nu, seksīgi. Nu, ļoti labi izskaties, tā kā reāli glābēji, no. Ai, var šī krasotā, žena normāļa zažigāvačka. Nu, tjolačka, tjolačka, nu pasties, nu. Jā. Nu, mēs pašli. Nu, davai. Labi, davai, neko. Pirmo reizi mūžā kaut ko tādu daru. Karači, mēs ejam pa priekšu, lai Oskaram ir, vai ceļš vispār vēl te ir. Nu, žop. Ir, te ir akmeņi. Bet ņem lielāku to tur, tuvāk šitam stabam. Vot šita te griezies, reku ceļš. Davai. Nu, visi paldies kritiskāk nekā vakar, jo es eju un, nu, godīgi sakot, reāli jūra jau nebija vakar šitik ceļš. Ļoti traki. Nu, principā ceļš vēl ir. Es jūtu, kad ir akmeņi zem kājām. Šausums. No? Šausums. Tātad tā situācija tāda, ūdens līmenis ir pacēlies vairāk nekā bija vakar. Jo reāli vakardien es tur stāvēju, man bija līdz potītēm, un tagad mums ir vat šitā. Nezinu, kā lai izskaru. Un tur ir nereāli dziļi. Nereāli vienkārši. Vai ka varbūt pat atvērt? Es varētu ielīst mežā, lai saprastu, cik tālu turpinās ūdens. Vienkārši, nezinu, tāds pudeles. Viss peld, pludo. Es nezinu, laikam melens arī vienkārši nomirs. Jāņogs manis nomirs. Vienkārši skatēs. Man te ir līdz ceļiem. Eku man roza. Un rekuri meš. Nu, godīgi. Celsim dronu un skatīsimies, ka pēc ūdens reāli neiet prom. Un tā, kad nokonstatēsim, piedāvāju, nezinu, vai nu ņemsim traktoru, dzīsim uz turien, vai ko. Bet šitās te rekur rāds kaut ko. Bet Toyota rekur Land Cruiserīts labi atbraucušajie. Ļoti labi. Malacis. Tiešām cepur nost. Vēstēt viņš teica, ka var pat bezmazē līdz kapota vidumu. Vai kaut kā tā viņš teica? Nē, nu viņš ir labs, nu pat nebija, nu, dziļākais, ko mašīna var. Ko viņi var izturēt, jā. Jā, tas īzī, vienkārši mums tas ir nepierasts. Jā, nu, what the fuck. Nu, es esmu, nu man raudāt gribās. Pārdodas, kā Oskars teica, pārdodas sausa zemes gabalu. Nekas neaplūst, vai ne? Mierīgi kaimiņi. Jā, viss ir normāli. Viss ir labi. Un bonusā dodam. Piltiņš uzpeldēja. Jā, tad tu pasties, kā viņš turpinās uz mežu. Sieviete kaimiņiem teica, ka viņai no meža vēl nāk ūdens iekšā. Tie, kas mums te pa līniju iet. Jā, viens. Interesanti, cik ilgi laiks viss ir. Da, dirs ir tamā, kad ūdens tikai nāk klāt. Vot, kā maza kļučājās dirs. Man liekas, pāris nedēļā, ne? Tas viss skatās. Man liekas, tas ir seriozni, jā. Es šokā īstenībā, godīgi sakot. Kas mums tur iekšā ir? Es vakar Oskaram bļāvu virsu un teicu, lūdzu, novāc pļāmašīnu. Nē, viņa ūdens līmenis. Piz. Viņa visa ūdenī. Nu, tad viņa ir tā, pagāju iedos, pastīšos. Pīžus, mēs vēl ceram. Šito te... Nu, tā daļa varbūt vēl nav trāk. Pļaujmašīna ir rekur. Tu tagad poņel? Nu, pļauj kas ir, mašīna. Kas ir kastēs? Viņas ir tukšas. Viņam... Pēc es sakaru arī psihoju vakardien līmenis bija, vot šitā viņai.
A tagad es teicu viņam, pēc viņam bļāvu virsū par to, ka vajag novākt. Šito man liekas var kaut kā pakarināt, lai viņa... Nē, nes uz vilu. Jā. Vai arī gruziem Toyota un aizvedīsim pie vestētiņu žāvēt. Vai kļaumašīnu dabūt tās ārā. Jā, to tu, davai, tad tu lītās visus izcelsim. Labs, jums jāstrādā. Un mēs izglāvām, grači, ķirbīja ķirzaciņa. Un nu, viņa tā kā sēdēja uz bērnu mantiņas. Un, karoši, tā sanāca, man viņa žāva palika, jo Edgars ar viņu filmē, viņa noleca no tās mantas, viņa tik glābās. Un, karoši, man tur bija tāds uzpūšamais spilvens. Es viņai piepītīju viņu klāt, un tagad viņa dreifē. Tagad viņa vienkārši dreifē. Tu līdz parādīšu tā ķirzaka. Paskaties, forši gabals. Ļoti savs. Baigā tolka bija to zemi vestē. Censties. Un žēl, sāpīgi ir, ka tā notika. Redzi, re, kur uz tā tura? Re, ko ķirzaciņa sēž un glābjās. No ko viņai vismaz iespēja varbūt lielāk izglābties? Viņa pati šokā, ka viņš tā kāds glābi. Nu, stāst, kā tu jūties? Situācija ļoti kritiska. Edžiņš tikko atveda šito mašīnu glāb. Viņš viņu nolika sausumā. Jā. Paskaties. Speciāli tālāk. Rekur no var ūdens. Izmērīt. 1,2 centimetri pacēlās. Jā. Sanāk, var redzēt, ka straume nāk no tās puses un tek iekšā tieši jums pagalmā, ja? Jā. Es ar dronu tagad nofilmēju. Mēs sūtīsim uz pašvaldību. Jā. Pašvaldības policija materiāls, jo kaut kur kaut kas ir ciet. Tas ūdens neiet prom. Un neļauj viņam iztecēt jā, ārā. Viņam pēc uzbūves ir jābūt tā, ka viņam jāiet prom, bet kaut kur ir vai nu bebri kaut ko aizdambējuši, vai... Nu, nav skaidrojumi, protams, jā, bet nu, šitā tam nebūtu bija jābūt. Un sanāk, te jums tāda maza upīte bija gāja. Bija liels dziļš, speciāli tas grāvs, speciāli iet. Visiem ciemiem viņš iet cauri, lai tas ūdens ir kādreiz lietas gāzes, viņš iet prom uz kaut kādu upi. Jā. A sanāk, tad viņš nekur negāja prom, vienkārši piepildījās. Jā, viņš ir iestrēdzis, un viņš pat neiet prom, bet viņš vēl nāk klāt, saproti. Nu, tas ir unreal vienkārši. Tur ir pāri galvai tev, tur ir kādi 3 metri dziļš tagad. Ei, tu nost! Tur tā, riktīgi. Ei, tu nost. Nē, nu tur es netaisos iet, bet nu visi kaimiņi ir izlīduši ārā, mēģina glābt kaut kādu savu tehniku. Ko var izglābt. Nē, tehnika laikam vairs nevar izglābt. Jā, elektriskā bērnu mašīnīte, nezinu, vai viņi izglābsies vai nē, diez vai, un viņi pārāk vēl ilgi. Pēc garantijas atdosim, patiksim, kaut kas notika. Kaut kas notika, jā, nu, protams, kā te vēl savādāk. No, kaut kā tā, un Dijāna mēģina tagad presēt tur vietējo domi, lai nākt tik skaidrībā, kas notiek, kāpēc ūdens neiet prom, un kur ir aizsērēts kaut kas, un lai viņi tur tīri, un tā tālāk razbirājas. Un nevis pēc nedēļas, kā viņi teica, abļeķ tagad. Oj, piedodiet. Nu, bet tā jau arī ir pie cilvēki, kas te dzīvo 40 gadus, taču pateica, nekad šitā nav bijis. Jā. Ļoti bēdīga situācija, ļoti bēdīga situācija. Un kaut kāds bombas vēl sametu, jums te pudeles plasmas. Šitien īstenībā, ja ieskatās, jā? Re, kur? Nu kā, pret kuriem lai parādi? Ir straume. Tas ūdens nāk pie mums visu laiku. Uz visiem šitiem te gabaliem viņš uz šitā te iet cauri plūst. Un vēl uz to pusi cilvēkiem. Nu, mēs ar dronu taču arī pafilmējam, pēc tam pastīsimies. Karači, Olainas domē ir informēta par šo situāciju. Vai redzēt? Jā. Nu, stāst, nu. Tirsā. Tas ir viena bildīte, man vēl ir safilmēts viss. Ei, tu nost. A, paga, kur mēs esam? Te nav mūs. Mēs esam rekur. Ei, tu nost. Tātad es piezinīju Olainas domu. Olainas doma teica, sūtiet bildes, ķipa, mēs tur izvērtēsim, kuram dienestam tam mēs tur dodam ziņu un kas tur kaut ko dara. Jā. Nu, es aizsūtīju viņai e-pastu. Kāpēc man muguru rādi? Aizsūtīju. Afigēni, es tev stāstu, es teicu, divatā gribu diviem. Tu neredzi, ka cilvēks runā. Nu, cieņa ne goda. Nu, piedod, lūdzu. Pamuti, sadod viņu mātri.
Nu, vat, un, karoči, tad es, nu, es aizsūtīju viņiem to e-pastu ar tām fotogrāfijām, lokāciju, un tad es piezinīju uz Zolainas pašvaldības policiju, un pajautājot viņiem, vat, ko man darīt šī situācijā. Vat, ir tāda situācija, ūdens līmenis tikai kāpj, viņš neatkāpjās. Es nevaru nedarīt tā. Un ko man šī situācijā kā rīkoties? Nu, ko, es viņu norunāju 10 minūtes, viņš, principā, viņam ir ļoti žēl. Viņš zina šo situāciju, viņš ir šodien jau te bijis. Olēns novada doma, jau visu zina. Neviens neko nedara, neviens neko pat neplāno risināt. Ko jūs redzat? Nu, ko jūs redzat? Jums smieklīgi? Viens no variantiem, ko viņš piekrita par to, ka Oskars ar dronu meklē vietu, kur varētu būt dambējiens, nākamajā korporatīvā pēc mūsu izrādās arī ir tāda situācija. Vai kā aiziet un uzzināt, vai tikpat stipra situācija, tad mēs vienkārši varēsim novērtēt, vai dambējiens ir te, vai tālāk. Un ja viņiem ir tikpat traka, tad dambējiens jāmeklē tālāk, kur viņš ir. Nu jā, un viņš man piekrita par to, ka, nu, principā, mēs paši spēkiem organizējam traktoru, kas vēl kārā, pieņemsim, nu, jā, kas, kas vienkārši izvēl kārā, un tas ūdens sāk iet prom. Nu, baigi, īstenībā. Nu, principā, jā, ūdens šeit paliks teikt līdz nākamajam gadam. Ā, nu, kad būs ziema, tas tev varēs slidot. Slidotam, nu, vismaz kaut kādu... Salikšu prožektors, smukta lampiņas visāds un slidosim. Oskars tagad ierāca, īstenībā viņš vakardien tādā Gruzonā bija. Nu jā, vakarā loģiski, viņš jau sēdē, viņš tā Gruzijās. Viņš tagad baigais, jā? Es gribu aiziet uz tiem blakus gabaliem, pasīties, kas tur ir, jo man tāda zāba krūt. Un es jau gribēju uzvilkt, es gribēju aiziet tur uz mežu. No sēnes pameklēt, jā? Jā, es apmēģēju sēnes aiziešu pameklēt. Prāl gribas raudāt. Žopa. Dirsēm. Stop! Šausmīgi žāluši to skatīties, reāli raudāt gribas. Re, kur glābjam riteņus, viņas izņēma no ūdens. Viņi ir neadekvāti, viņi man liek karoči līst uz mašīnu. Kā? Nu, Adriana Jones. Blin. Un šitā? Nu, jā. Bļo, tu davai tikai tad tuvāk kreisajai malai. Davai, davai, paiekaļ. Mēs bijām tikko ekspedīcijā uz mežu. Ekspedīcijā. Brauc tuvāk Jūlijas gabala, man bail. No. Nu, pasties. Nu, normāļa. Jā, mēs znājam. Zemsveža ar pilnas ielas tieks no ūdeņiem lien ārā glābjās. Mēs aizgājām bišķiņ pa citu pusi ar Edgaru. Oskars aizbrauc uz Rīgu, viņš teica, lai mēs ejam kājām. Mēs viņam pateicām vispār, bet sūda. Viņam samirka zeķītes un viņš saka, visas nevar besti ārā, esi slaps. Nu, tad mēs tā romantiski pastaigājamies. Vai, ka cilvēkiem arī viss saplūts. Un te ir tas dīķis, kam ir jāplūst uz priekšu. Blin, pastīšos, maši tur ielīdīšu. Pastīs vienkārši šī rezultātā. Pat, kā viņas saucās? Skūdrs? Ā, jā, vēl. Jā, skūdrs. Šīs ir bīstamākās Amazonas skūdrs. Viens skūdri tev iekodīs un tu būsi paralizēts uz 6 mēnešiem. Un redziet, viņas te ieņēmušas visus tos vecos rāmus. Pastēs, no kā viņas glābi savas oliņas un reku, viņas visur augšā uz koku kāpi. Jā, jā, jā. Nu, pat viņas ir šokā. Man arī jāglābi savas oliņas. Jā, tu arī glābi savas oliņas. Tu galvenais turnēji. Šis koks arī. Viņas pilns koks uz augšu. Pilns koks? Nu. Ei, tu nostedamājies? Nu, ķirzaku mēs arī bišķiņu izglābām, bet viņi pati tur uz kaut kādu krūmu pārliecām. Mēs te sākam izmeklēšanas darbus veikt. Rekur ir aizsprastojums. Rekur ir, mēs atradām. Rekur ir ciet. Te ir riepas samestas. Un sanāk, ka tur ir mūsu rajons. Un reku, tas ūdens stāv, viņš neiet projām.
šitai te cauri knapi kaut kas iet laikam. Vai arī viņš, viņš no turienes. Nē, no kurienes viņš nāk? Viņš nomēr iet tur. Viņš tur iet, bet baigi lēni. Šausmīgi lēni viņš iet cauri. Nu, pilnīgi reku visi netīrumi sagājuši, tāpēc, ka viņš tā kā nekustās. Viņš nav tik plūstošs, saprot? Jā, es atzinu traktāru. Spēc operācija ir notikusi. Mēs neko īstenībā neesam izglābuši, jo neko nevar izglābt, jo viss noslīka. Ūdens līmenis tikai ceļās. Cilvēks nevar cīnīties ar savām rokām pret dabu. Jā, tieši tā. Ir bezspēcīgs. Jā. Tu varbūt laicīgi var sagatavoties tādam, bet nu, Latvijā tu toču nevar tādu prognozēt. Nu, Vils stāsts ir... Viss tā ir dzīve ar kļūdām, panākumiem, pareizi. Visu dzīvi. Panākumi tu... Kaut ko saka un Oskars dara savādāk. Ir veiksmes stāsts, ir Vila, zeme, ģimene strādā 3,5 mēneši, citīgi strādā, un tad tā hops, un viss ir zem ūdens. Jā, un iedomājies, piemēram, tādās vietās kā Amerikā, tur Teksasā, kur viņam tur tās vētras notiek un tā tālāk. Tu veselu māju uzcel, dzīvo tur, piemēram, kaut kāds 10-15 gadus, un pēc tam tā un nav mājas, viss nulle. Bet tāpēc ir jābūt apdrošināšanai. Nē, es lasīju tikko virsrakstu, ka apdrošināšanas atsaka tagad šitos. Viņi traktē kā ūdens, nevis plūdu, bet ūdens. Vienkārši ūdens uzkrājies, mēs nemaksāsim apdrošināšanu. Redz, tad visi tās formalitātes ir obligāti jāskatās, jālas, viss sīkums, punkts, lai tu neapčikā. Labi, protams, no vienas puses labi, ka mēs nepaspējām tur iekārtoties. Uzcelt kaut kādas mājas vai kaut ko tur, nu, kas būtu vēl lielāki zaudējumi, saproti? Jā, bļē! Seriāls, šitā sērija iznāca spec izlaidums. Jā, es speciāli atlidoju uz Latviju tikai daļa Oskara, lai varētu pastaigāt ar gumijas zābakiem pa viņu teritoriju. Jā, un tā kā seriāls pēc šī notikuma mazliet vēl turpinās, bet kas būs tālāk, mēs nezinām. Jā. А так? Ну все, на связи пакета, братаны. Ну, культу гриб.